Taču esat dāmas kungi. Mēs uzmetīsim aci. Prince of Persia. The Last Crown. Es pareizi atceros nosaukumu. Nekad neesmu spēlējis Prince of Persia spēles. Tas nav nejausmas. Options. Tik kaut kas grafika ir. Subtitles. Background. Nav nekas ar grafiku. Tad mums tā neko nevajag. Spēlēsim. Pirmo reizi spēlēju kaut tādu. Wario Hero. A challenging combat experience. Ņemsim to video, jā. Nekad neesmu spēlējis, kā jau es teicu, Joheidi. The demo features a custom seat various... Tā, neizlasīju. Neizlasīju. Neko. Sāksim no nulas. Nesaprašanā ies spēlē, neko nezinu. Prince of Persia. The old citadel. Ko? Anahita took Prince Hassan beyond these gates. Okay. I can't fathom why. Atgādinu šo te Hades spēli, Hades, kaut kas līdzīgs dialogu rātā te. Sargon, you know her best. What do you make of it? It doesn't make sense. Tas mēs, laikam, es Sargons. She's always been loyal. She wants to seize power for herself. Man jāspēj arī X. Oh, what do you even mean? Nē, balss labi ierunās. The Simorgh may have disappeared, but the mighty god used to live on Mount Carve. And perhaps still does. Putins te nobijā. It has always been the Simorgh who appoints future kings and queens. Hmm. Anahita probably wishes to receive the Simorgh's blessing. Kaut kā liekas garlaicīgi pagaidām. But why kidnap Prince Hassan? Nav ko nozakt! Princes! Vai princi? The Simorgh temple only princi glāb. Family. She has lost her mind. She will never get the Simorgh's blessing like that. We can't be certain. After all, the Simorgh may be weakened. One thing's for sure. Prince Hassan is in danger. She will kill him once she has no need for him. Immortals, follow me. Let's help Ardashir and find Prince Hassan. Beidzot, es jau gan izaizmīgu. Tik karlaicība bija godīgi. Būšu atklāts. Wait for me here. Don't worry. I won't be long. Okay. Un tas bija bišķi tālu. Okay, šis ir divdimensionāls spēle. No sāniem jāspēlē. Es jau cerēju, ka būs jāspēlē trīsdimensionāli. Jā, tā kā GTA. Hajā! Vai tāds? Bet šito spēle būtu ideāli spēlēt uz PlayStation portālu, uz PSP, vai uz citām tām kabatas konsoli, nekur ekrāns, vai ne? Un tu paņem kabatas konsoli, vilcienās sēd spēle. O, šī spēle būtu ideāli. Vai uz telefonu. Šā, trīs tur šā loku, četsturīts sitiens, aplīt, neko nedara, boigais zobens. Okei, okay, tam mēs ejam tikai pa lapa kreis, man kaut divi tā kā Diablo 4, laikam. Arī tas te, nu, tās dzīvības, tas punch, vai kas viņš skaitās, nu, teiksim, pudelīt ar dzira, dzīvības dzira. O, ko jau dūmu nopasties? Tā kā Herkulīs. Nu, lai Herkulīs atgadīt spēli. Oi, nu jā, ko Herkulīs līdzīgi, tas te arī grieķu mitoloģija, tas celtnes. Bo, kā es spēlēju PlayStation 1 Herkulīs, man tik ļoti patika. Vēl tā multenes bija vienkārši vienreizē. Es labprāt vēlēju spēlēt Herkulīs, man būtu iespēja. Būtu forši varētu spēlēt Herkulīs ar PlayStation 5, ej tu nost. Laikam nevar, es domāju. Es gribēju jau maukt, tāpēc manējais. Sacred of been here before? No, but I've read about it. This place was once the site of King Dar religion, medicine as Mount Car and no. Es teicu tādu dialogu baigi garlaicīgi. Man godu vārds nepatīk. Ir kā labi ierunāts, bet savus ierunāts. Nu es nezinu, nu nepatīk, es nezinu. O, es tāds nopietupjās. Hai, hui, hai, hui, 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 hai, hui. Hui? Hui, hai, hui. Bet tas nav to domāts, jā, tas pilnīgi cits, es latviski runāju, nevis citā valodā. Jump on the wall and hold. Par ko? Ok, labi, kaut ko sapratu. Ko, putniņi te čivinā? Vo, kā? Kā es sienā ieskrēju?
Un kad mūzika skan. Tā, šitās te. Un, aha, es spiežu ilgāk X. Tad man ir... Neinteresē. Mēs jau spēlēt. Tā kaut kāda mitoloģija, man liekas, ka grieķu, ne? Vai kaut uz to pusi bāzēts. Lover City. Hei! O, oh, var sasist. Tu nekā nav? Nav. Ai! Nē, tā kā eģiptieši kaut kas ar eģiptiešiem saistīts vairāk. Ok, nu īsumiņ kaut kādi. Es domāju, ka nebūs īsumiņas. Stay sharp. Princess Anne can't be far now. Something is not right here. We must proceed with caution. Sure, man Elias. You can scurry from shadow to shadow like frightened vermin. I'm serious, Orod. There's a strange presence here. I can feel it too. There's only one way to find out. Let's go then. Ja godēji dialogi ļoti garlaicīgi. Nav tādas dziļumas sajūtas. Vajag savas, ja godīgi. Tā vienkārši. Atnākam un kaut kas tie parasti dialogs un viss. Atmosfēras nekādas nav. Es pilnšo spēli nejūtu pagaidām. Esmu laikam vīlies. Es biju gaidījis ko vairāk, ja godīgi. Bet nu labi, es tikai pirmās sekundes, bet nu jau ar to jau pietiek, ja godīgi. Vai tad gadījumā, ka pirmo reizi šo spēli neatklāja, nebija trīsdimensionāli? Mums viņi mainīja stipri. Ubisofts. Kas tam kaiš? Come on! Long dead, judging by the rot. How is that possible? They left not long before us. Oh, kā maģija. Burvestība. Ok, skaņas. Efekti labi. Kas notika pie jodi? Stay on your guard. We will find the prince in Anahita. Wow, es nezinu. Okay. We go east. We don't go anywhere. You'll only slow me down. You're on your own. Ļoti vienkārši. Tev baigi tā prasti, es teikšu. Pilnīgi tad prasti sajūt visam. Dialogi prasti, sajūtas prastas, visi prasti. Pagaidām. O, varēšu kauties. O, būs interesanti. Tad būšu aizmīdzis jau. Nu ko, pasīsimies, kurš šī spēle man dos. Okay. Un kad viņš mīrs, johaidi? A kas var izvarīties? Šī tā, kam izvairās. Pagad. Bļo, es man izšķaidīju. Podelīt! Okay. Nu jāstās, sakaušanās bija tāda. Nu kaut cik okay. Bišķi jāpierā pie spēles, vēl būs vēl interesantāk. Vai kas te ir, kas te ir? Te nekas nav. Vai, nu esam te. Hei! O kā es tur varu tikt? Kas tas bija? Un pat nevar ar tādu spēku izsist cienu. Kaut ko es dabūju. A kā tu dabūt to te var? Labi, pofiņ, nezinu, vēlāk noskaidros. Kā kaut mūziciņas skan? Ti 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 ti
Paik, a kā te blokoja, lai tos nesakot? Vai daudz viņam dzīves bija? Presto parī, te tikai es varu tā darīt, bloku nerūzat vienkārši. Tas atkāpjās kaut kādā veidā. Tas lēts. Ok, ilgāk tur dabūšu šitādu brīnumu. Ok, es neko nesapratu. Te vienīgais laikam var... Nu jā, taisīt tos acimo, tā kā aci, nu, tu, kā, viņš pretīgs tev sit un tu tajā brīdī uzlēdz bloku un... Join the wall. Vai. Pēpēpē, es tu redzēju, ka tu bija kaut kas as? Es vēl būšu nespēju. Jump direction. Bet tur jau ir asais gals. Nu pagāj, nu kaut kas nav. Nu skaties, tu domirši. Ai! Nu pagāj, es šito nespēju. Ok, bišķi jāpadomā. Jump the wall barriers. Dievs palīdz varguļiem. Nu kā es to varu izdarīt? Paga. Bļauns. Wow! Ok, šis bija interesanti. Kaut ko dabūjām. Ok, šis bija interesants, tāda puzle. Kas tāds ir? The Bard of Knowledge, the Simurgh holds the key to all truth. He is the guardian of time and destiny, keeping everything in balance. Infinite power resides in his feeders. His positive fire brings peace and prosperity for the Persia. Those lucky enough to be touched by his shadow are forever protected from the forces of evil. And misfortune will befall anyone who tries to harm him. Let the poets sing of exploits. Let the philosophers mediate of his teachings. Let warriors gain wisdom there. Es visu sapratu. Kas te ir? Kaut kur atnāca, nezinu kur. Tagad parī. Tu tu nomirši. A kas te ir? Pa es te jau biju. Ok. Normāla mūzika skan. Okay. Te ir bišķi jāpalākā, jāmā palākā.
Būtu! Loks! Laki, nu es tur nomiršu. Ok, te izaicinājums, te bišķi izaicinājums. Nē, palietēt interesantāk ir godīgi. Pagāju, sākam saprat, kā tu nokļūt. Kas te ir? Labi, esam vēlāk. Esam šeit. Pagāju, sākam saprat. Ok! Ok, nezinu, paliek interesantāk, ja godīgi. Dabūju vienu būtu. Ja kaušanās ir ok, bet ir tās spriedze, jo man nav vairs nevienā dzīves dzira. Tas paliek tā... Pišķiņi jāapstreso! Bļoviņus! Tur lāda ir kaut kāda. Ok. Mums dabūju kaut kāds dimants, ok. Ko tas dod mani jausmas? Ok. Come on! Ko tas tur mētā? Kaut kāds spridzeklis? Mums tur sprogs. Ok, izšķaidījām gaļas gabalos. Tālāk jāiet. Bro, es lēkāju tā kā Jackie Chan's. Ok. Kas te ir? Okei, paga. Mums tā, ka jāiet. The Simurgh's protection. The Simurgh is just a mission of all things. From the plains of forest of the Nile Valley, the protective shadow of the magic fire. As long as his wings grace the Persian sky, happiness is prosperity. Labi, saprat. Kas tas pa brīnum? Es dabūju divas... Blade Dancer, Exclusive Water, White Peacock, Chakram Tempest, Wolf Bride. Kas ir tādi ir? Equip. Paņemsim šito. Tas ir kaut kāds spējs, es saprotu. Vai te ir rakstīts equip un trīs tūrs un četrs tu skaidrs. Trīs tūrs un... What are you doing here? This place is too dangerous for a child. Don't worry about me. More meeting. I know the Citadel better than any. Young meeting, young girl. I know every step. I even go where others can't. I've chatted and argued with every creature. Interesting. And I know every tree here. Like this one. Are they all like this? These trees are special. They're called Whack Whack.
They have the purest of Athra. So, stand beneath its leaves to restore your energy. There are many whack-whack trees throughout Mount Calf. Tell me, you say you know all here. We're in search of soldiers like us. Our prince is being led by a general. Have you seen anyone like that? A prince? There hasn't been a prince here in so long. I've only seen you. Well, if you've lost your friend in Mount Calf, then you're going to need an Eye of the Wanderer. What's that? Kas bija tas tad? It's a very rare, very ancient thing. Here, for you. Kaut kādu brīnumu dabūjām. Eye of the Wanderer. This magic glass eye gives its bearer ability to map off a mount. Ok. Try it. Negrib. Labi. Press to see the map off. Kas tas tu? Remove. Remove. The puffy! I might as well show you the new trick to remember places on Mount Calf. Es varu atzīmēt, kur esam bijis un... Esmu jau saku atcerēties. Increase number of memory shards. Don't forget to capture images of your surroundings regularly to add them to... Pavēlreiz. Increase the number of memory shards, labi? Don't forget to capture images of your surroundings regularly to add them to the map and come back to them later. Ok. Mount off is full of unreachable passages and treasures. Jā, bija kaut kāda eja, kur nevarējām nokļūt. Which you can access once you have found new abilities. Tad mums vajag jaun... Space. It's important to memorize all these places. Tad tas ir jāatrod un jāatcerās. Un tad es izmantoju tos brīnumus. Interesanti. Press and hold to create memory. Un tālāk. Lover City. Nē. Un remove. Remove this marker? Skaidrs. Te mums nevajag. Te mums arī nevajag. Thank you, miss. Ok, interesanti. Tad laikam varēs atgriezties atpakaļ. Tad man jāc... Jo tu bija viena eja, kur mēs nevaram atvērt, tad vajag speciāls spējas. Un skaidrs, ka tā kā Horizon Forbidden West mēs spēlēja. Sākumā bija kaut kādas tur pašā spēles sākumā ejas, kur nevarēja atvērt, tad tikai vēlāk varēja atgriezties un atvērt. Oh, doesn't that sound impressive? Well, Sargon, I'm sure we'll meet again in Mount Calf. I'll share my discoveries with you when I can, but I'll need time crystals to do it. Time crystals? Welcome to Mount Calf. Skaidrs, vai kaut kāds kristāls. Okay, skrienu, come on. Pai, tur... Pai, tu bija kaut kāds romiets. O, kāds ir augšā tiek, nekam spējas vai... Tā paga, sakam, zinu, varbūt. Nē, nevarēs pa sienu. Laikam man tiešām te vajag kaut kādas spējas, varētu lidot kaut kas tam līdzīgs. Nu! Oi! Ok, mums te tā patrāpies tāds pretinieks. Tas tik šau. Tas tu viņu novāk. Hajā! Nu, ai! Kaut kāds vaiprāts. Kas tas bija? Oi. Nu! Nu kas tas ir? Kaut kāds vaiprāts. Ok, jau tu uzmanīgam. Redzējot, tas varēja tā noslīdēt varēja. Ok, normal. Oi. Miers, tikai miers.
Mēs te bijām taču. Man dzīves vajag. Mums jāiet pa labi. A kur tālāk? A kur tālāk ir jāiet? Paga, es tik kaut ko nesaprotu. Es kaut ko palaidu garām? Okei. Okay. Kas man notiek? Kas man tāds? Okei. Okay. Kas man notiek? Kas man tāds dīmeni? Slepenā eja. Kas bija tas tāds? Netrapīju savam labajām spējām. Ok, gatavs. Kaut kādu lauvu iznīcinājām. Interact. Tā mēs šeit gadījumu nebijām? Kur mēs ejam? Pa mēs šeit bijām. Interesanti, ļoti interesanti. Te šajā spēlē būs tā kā Dark Souls tips spēlēs jāmaldās un vienu galu uz otru. Un pretinieki atjaunojās, vai? Tiešām. Ok, šis mums tā nepatikt. Es spēlēju Souls tips spēli, vai? Ko es te laižu garām? To zinu saprast. Ok. Skaidrs, tā es saprinā. Kas te notika? Tā es slēpenēju. Ok. Skatāmies. Tu man sāc skrīst uz nerviem nopietni! A tā? Es jau saprastu, kur man pijodi jāiet. Tur lejā nav jāiet. Un tur augšā es netiek. Kaut uz stubā. Te man nav jāiet. Kā redzam, man tas noved. Jā, man tas novada apakā. Iet uz galī. Juhuļi! O, šeit? Nē, es tev biju. Pai. Tu... Nē! Ok, es sapratu, tad kaut kas līdzīgs Souls tips spēlē. Vai tur man bija jāiet vai nebija jāiet? Ne, tā jau forši, kad jāmeklē vietas, jā, kur jāiet. Ne, jau tā es gribēju. Nu, bļāviens! Kad ciko? Labi, viņš to var novākt. Es aptuveni zinu, kur jāiet, bet es apmaldos laiku. Tā bišķiņš sāk iemanīties. Tās krīzes nerviem. Nu kas tas ir?
Dāmas un kungi, kur man jāiet? Mēs atradām kaut kādu slēpņus, paslēptuvus, bet beigās es tiešām nezinu, kur jāiet. Kur te jāiet? Mēs šeit apakaļtai te jau. Vai man te jāiet? Interesanti. Pastīsimies interspēc. Tomēr tā kartei kaut kādu nozīmi. Ok, labi. Tas uz leju. Man jāiet uz augšu. Ha. Interesanti. Man vajag vēl augstāk. Pagaidiet, tā ir man... Kas tas tāds? Ir kaut kaut kas augšā ir. Es nevienu neredzu. Nezinu. Tā, man jāiet uz leju. Man jāiet šeit. Ok, mums jāiet priekšu. A, kā lai es... paskat, vai lāk šī karta ir. Kas pijot tas tāds? Ei, tu nos, jo gudi interesanti. Nav slikti, jo gudi. Varbūt tie dialogi un tās filmiņas ir garlaicīgas, jā, un tie personāži nelikās baigi interesanti. Tiešām, nu tā praste. Bet pats process man patīk, visāds mīklis jārisina. Kauties vēl ir okej, okay. Vienkārši... Tā kaušanās nedod labu sajūtu, bet, nu tās cīņas, bet vismaz tā ir tās spriedze, ja tas dzīves tur ļoti viegli noņemās nost, un tu jāsaka līdz, ka tev ir dzīvības tā dzira pudelīte, jā, nu tas ir to spriedzīt. Ja tā jau nekāda vaina nav. Okay. Ar tos labāk ar pultām nošaut. Man nav vairāk bulta. Nē! Pļūvīt! Sieši bija pieredzes. Sieši bija pieredzes ilgāk spiežot. Man jau nav man bultas. Ok. Kas tur jādā atpastīties? Viss kaut kur es te nokļūst, kas te notiek?
Viņš kaut kur var aiziet, bija interesanti, kā atvērt pasauli. Būs! Es tikai pats sev kalpoju. You know about me. I turn my eye to the human world when I choose. I'm Sargon. I serve Persia as one of the immortals. Immortals, you say? Well, immortal. Kahiva. Have you for... I... Would you... Tas ir viss? Nekā bossī nebija? O, jop! O, kas te ir? Laikam tur vēl nevar. Blacksmiths. Wow. Okei, okay. Jā, godīgi nav slīts spēlīt. Es varu uzlabot zobenu man... Man pietrūst kaut kas. Kas ir tādi? Color time crystals for distance. Color time crystals for distance. Encrypt your amulets and walk tree. Ok, labi, sapratu, iesam promišķējies. Te ir jāiedzinās spēlē, bet kā mēs uzmetam māci ietvaros, iesam tālāk. Te ir interesanti, ja godīgi paliek interesanti, jā. Kas šeit ir? Te iesam apakaļ tur. Kas tas tāds? Kaut kur redzētas personāžas līdzinās kaut kur. Kur te kurā spēlē tas bija? Man liekas, tas bija Star Wars Jedi Survivor spēlē, jā. Kaut ko līdzīgs tāds dīmīts. My allies and I are in pursuit of... Then you and the others are trapped. Yep. Mount Carf has seen its beware, warrior. I've seen my share of death. Even the most determined of warriors must be prepared. Te dialogu varētu būt interesanti, tā God Wars un Neptīm. Just know that each one is precious and can only... I'll make good use of this. Kaut kā man nepaņem. Nepaņem te dialogu vispār. Paēj, slightly increase max health edition, ok, labi. Tad es kaut ko dabūju. Tad es varu dzīvības, uzlabot kaut kādas dzīvības un paņemsim. Nu skaidrs, tad visādi var uzlabot cilvēciņu, spējas, ieroču un vispārējos brīnumus. Bēl labi, es varu paņemt vairāk laikam. Trīs pudelītes tā vien. Ideāli. Bro, es domāju, kas tu rūc, mans pastaršiem piečos spēli nevar pavilkt. Piepiešu savu pastaršiem 5 rūkt. Skaļa. Amulets. Neince pagaidām. Kas te ir? A, kur vispār jāiet? Tikai tur augšā varēja iet. Kas pijot viņš tāds? Buļo. Okei, okay, šitas ir tāds stiprais variants. Wow, kas tas bija? Nu ir izaicinoši, jā, tas man patīk. Kad cīņas ir izaicinoši. Wow, kas tas tās? Nezinu, kāpēc man prasās iet apakaļ, iet uz to vietu, kur mēs gribējam iet uz augšu. Zini, ko es iešu apakaļ, pofī. Es zināju, kas tur ir. Kaut kā saka sirds, ejam apakaļ, ejam tur. Jā, tā man sirds saka. Hei! Tā, kur bija tā vieta? Kas tas tāds? Ko šī pa vieta? Teic iet, un tādā, kamēr būs vēl ciet, te vēl nevarēs aiziet. O, ne, te vaļā.
Te varam maldīties ne pa jokam. Iesam tur, kur es gribēju. Jā, nu forši, man patīk, ka te viss kaut kur var aiziet un vairāk tā kā labirīns, tu esi kaut ko redzēji augšā. Kaut kādu lietu var paņemt. Ne, nekādu vainu, ja godīgi. Reiz esam tur. Tad metīsim mieru, uzmetam aci. Jūs zināt, kas tur ir. Ko mēs gājām un... Tā kaut kas noteikti būs, tad cik kaut poga vai kas. Paņemsim šitos brīnums. Jā, tēze paiet augstāk. Jūs zināt, kas kurš izved? Vai mūziķi bieži jums skan, tad te mēs nevaram tikt. Jā, te ir slēgtas durvis. Te ir lādīte. Skaidrs, te mēs tikai la... Es dabūju jaunu kostīmu. Un kā es to kostīmu varu paņemt? Ārē, kur? Kā es te varu kaut ko izvēlēties? Pleasant Store. Vēl tu kaut ko nopirkt var, The Last Crown. Pilnā spēle vai kas, nezin. Bet kur ir character amulets sistēma, acu amulets character? Jā, kur es varu mainīt kaut kādas drēbes viņam? Vai viņš paši nomainās vienkārši? Skins! Ā, šitāds un šitāds ir, ņemam šitā. Deluxe? Wow, man ir soldoks, ko deluxe dabūju, kas bija joņa, haidī. Ui! Ok. Ē, nu! Ja man sākumā likās būs galīgi garām, tie jau tagad liekas normāli. Tie esam apakaļ, tur esam apakaļ. Tā cik laiks ir, vēl bišķi varam paspēlēt. Nu es teikšu tā, paliek interesanti. Iesam šeit, es gribu aiziet, man likās interesantas telpas. Parasti nespēlēju šādu tipu spēles, divdimensionāls, kad no sāna, jā, divdimensionāls. Viņi kā nesaista, bet es nezinu, šitas varētu būt izņēmums, jo man patīk, ka tu šeit maldies un tu atrod jaunas ejas, jā, un tā sajūta labā ir. Kaut ko uzziet, kaut ko mēģināt atrast, o, kā es tur nokļūtu? Tā pijo, nezinu. Lai paliek. Tāds klusums ir. Nekas man neapturēs! Wow, kas pijot? Ok. Ā, te laikam būs tas. Kas te būs? Ā, nu jā! Tā es arī sapratu. Pagaidu, es šorēju apakaļ, laika, pofi, ejam apakaļ. Tā kā Dark Souls spēles, es saku nopietni, tā kā Souls tips spēles, tu vazējies apakaļ, atkal atjaunojies pretinieki, kaut ko dabu atkal ej. Tas ir, un tāpēc ir šī foršā sajūta. Tu kā apbalvo tev par to, ka tu kaut ko esi izdarījis tādu papildus un tev par to apbalvo. Es domāju, var likt bloku šajā spēlē, nevar. Nē! Arī grafika labi, ja godīgi. Es viņš bloku liku, nu! Ok. Ir izaicinoši, man tas patīk. Šī spēle dod tādas labas sajūtas. Kaušanās, ka tāda ir tāda, nu, tāda vienkārša, bet ir labas sajūta, ka viņš tāda izaicinoša un...
Un tu vienkārši dabū tā kā kaifu, ka es to viņu pieveicu. Kas te lejā ir? Es pat nezinu, kur es eju. Tas man patīk spēlēt. Liekas, tu jebkur var aiziet. Un viņi tā zin, kā ar kur es eju. Skaidri bija. Tas tik kā īsais ceļš. Nu, Souls tips spēles, es saku. Tas tik kā īsais ceļš. Jā. Bet vienalga tā foršās sajūtas. Kaut kur eju. Bļomit! Ai! Viens pieskars, tu esi beidz. Ok. Dabūjam šito. Telefonu vai? kaut ko dabūjām, kaut kādu amuletu, ko? Tas sākam viss, jā, un kur te man jāiet? Šitie bīstam vienreiz trāmatas cauri. Bļomit, es gribēju paspēt! Vai, es neviem nomirt negribu. Nu kas tas ir? Come on! Ja dažies tu kaut kā apjūtis tur. Pēc, kur tu man jāietētie? Labi, esam lejā, pofī. Ok, man nav, neņem maz dzīves, es no liela augstuma krītu. Augšās tā kam nevar tīt. A, kur tu man jāiet mani? Te var tīt kaut kā. Pagaid, kas šeit ir? Pastīsimies. Tas man laiks vēl ir. Jā, mēs gātu laiks paiet. Vai mēģināsim ātri kaut ko pastīties? Kaut kā bišķiņ aizspēlēju šo spēli. Tas ir interesanti. Gan es tikai demo tas ir. Labi, kas mums te ir? Bļu! Atkal viņš! A, man tur jātajā, kā es vēl tiktu varu? Un tālāk ko? Man te ir ciet. Ok, kur tālāk? Nezinu. Es tevi makšķeru! Man te nepatīk. A kur tu man jāiet? Zemāk es nevaru, jā. Es nevaru tā kaut kā augstāk tikt. Ciet. Nu labi, dāmas kungi! Metīsim mieru! Mās, ka metīsim mieru, es tikai nekur citur tīt nevar. Nu pagad, noiesim ātri lejā. Nu, noiesim, labi, noiesim! Kas te ir? Ā, re, kur var tīt tālāk. Mēs te neesam bijuši. Mēs te bijām. Labi, viss. Te var smaldīties ilgi un dikti. Nu ko, dāmas un kungi? Dāmas un kungi. Es teikšu tā. Prince of Persia, Crowns kaut kas. Kā tu spēles sauc, Johaidī? Crowns kaut kas tur bija, Johaidī. Prince of Persia. Nu, teiksim tā, Prince of Persia. Un ko viņš tur... Palvotas kājas, jā, iztiepš.
dialogi garlaicīgi, stāsts nepaņem, personāži neliekās interesanti. Vienkārši tas viss, ko es skatījos sākumā, likās pilnīgi garlaicīgi. Viņš arī piesēdēja, viņam arī garlaicīgi, jā, nu tik garlaicīgi. Tas ir garlaicīgi. Bet spēlēt un kauties ir vienkārši, bet man patīk šis spriedzīt, jā, ka tu dzīves ir ierobežots. Tev ļoti daudz noņem dzīvības, jā, tev tā kā spriedze, tu uzvar pretinieku, oh, okei, okay, es viņu uzvarēju, paldies Dievam, ejam tālāk uz priekšu, jā. Tas ir tā spraigā sajūta forša. Man patīk, ka tev var visādi maldīties, tev pat pilnībā kārta ir, redzēt, jūs pat skatieties te kārtas un zināt, kur jāiet augstāk un vai zemāk, jā, un tu seko līdzi un tu maldies riņķī. Kaut kas līdzīgs savas tipa spēlēm, tas man patīk, tu kukur, ej, kur es atrodos? Interesanti, kas tur ir, jā. Tāpēc jā, šī spēle dod patīkamu sajūtu, tu kaut ko dari, un tas ir forši. Bet tas stāsts, pagaidām tie dialogi un tā vienkārši kaušanās, nav nekas sevišķi interesants. Bet, kad tu meklē kaut ko, skaties, pēt, tev atalgo, uzveid jaunas vietas, noslēpumus, un šī spraigā sajūta cīņas laikā ir okei. Okay. Tāpēc jā, pozitīvi, kopumā pozitīvi, jā. Parasti šāds spēles nespēlē, bet šitā varētu būt izņemums. Paldies, ka klausījies manīm. Paldies, ka klausījies. Iemetam patīk. Un teikamies nākamreiz. Sartu tu. Pastāj, pišos. Atā.